nu ir pēdējā diena, 7. diena. Un, nu, varētu kaut kādu nelielu kopsavilkumu varbūt savu. Nu, pirmais, ko es gribētu atzīmēt, būtu par valodu. Principā, vismaz, nu, cik mēs esam tas saskārušies, tad viņi izmanto vai nu savu arābu valodu, vai arābu valodas savu tunisiešu dialektu. Otra populārākā būtu franču valoda, un trešā būtu krievu valoda. Krieviski diezgan daudz runā, vai vismaz kaut kāds pāris vārdus zina krieviski, tieši vietējie, jo te ir arī diezgan daudz krievu turistu un franču turistu. Bet angliski arī viņi saprot? Nē, angliski jā, tur no tādā ziņā, nu labi īstenībā, man liekas, viņi pat labāk saprot krieviski nekā angliski. Nu tas tiešām atkarīgs no katra individa. Ir jums trēni? Nē, jums trēni. Un, nu, mums nekādas problēmas nebija, runājām tikai angliski, nekādas problēmas nebija. Nu, pat cik mēs arī sapratām krievu valodu, tad varbūt... Komunikācijas traucējumums ar vietējiem un viesnīcas personāli nebija. Vienīgi dažbrīd skaitļus un viesnīcas personāls atbildēja krieviski, tā kā... Tā kā, jā. Nu, jā, nu katrā ziņā gan jau sapratīsies nekādas problēmas tam. Ko vēl? Vēl es gribēju. Es zinu, par ko es gribu pastāstīt. Nu, stāsti. Pirms mēs braucām uz šajieni, es Facebookā izveidoju diskusiju vienā grupā par to, vai kāds ir bijis Tunisijā un ko šeit darīt un ko redzēt. Un tad tur salica vienkārši miljoniem negatīvu komentāru par to, ka šeit nedrīkst braukt, ka tur būs Ramadāns un viss būs slikti, un mazi bērni šeit visus apzog un ievelka kaut kādās ieliņās un labirintos. Un ka šeit tu atbrauks, īpaši meitene nedrīkst braukt, jo tad tevi pārdos. Un vienmēr sakot, vienkārši briesmīgi komentāri, pēc kuriem man jau tā kā nedaudz samazinājās vēlmi braukt, bet nu, jā, es tā kā līdz galam nenobijos un atbraucu. Un tas, ko es gribu pateikt, ka šeit ir tiešām ļoti forša no tā atmosfēra. Galīgi nevajag baidīties. Jā, ir ļoti forši vietējie. Un jā, pārsvarā uz ielām ir vīrieši, bet šeit nav tā kā Ēģiptē, viņi vispār neuzbāžās, viņi... Atkarīgs, nu, protams, ja tu ej pa tirgu, tad, protams, viņiem... Nu jā, bet viņi, tas viņiem, ir ne tikai meitenēm, tas ir jebkuram. Jo viņiem galvenā, tā kā, galvenā lieta, ar ko viņi nodarbojās, ir tūrisms, un attiecīgi viņiem nav ienākumu, ja viņš neko nepārdod. Un tad, tāpēc viņi arī mēģina tā kā tevi ievilkt savā veikliņā, lai tu vismaz kaut ko nopirkt, jo tas, principā, ir viņa vienīgais ienākuma avots. Nu labi, bet es gribēju parunāt par to Ramadānu. Ramadānu, jā. Nu, es, jā. Ka no Ramadāna pavisam noteikti nevajag baidīties, ja tu esi šeit kā iebraucais un nepiedari musulmaņu ticībai, tad viņi pilnībā to pieņem un viņiem ar to nav vispār nekādas problēmas. Jā, viņi paši... var pajokot, viņi par to jokot. Nu jā, viņi paši ir brīži, kad joko, tā kā jā. Mums tur grupā kāds dzēra ūdeni un viņi tādi, oh, no water, Ramadan, tur kaut ko. Jā, nu, bet pēc tam viņi paši saka, no problem, no problem. Jā. Tā kā arī no tā vispār nevajag baidīties, un jo šeit kā visi saprot, ka tu vari piederēt kādai citai ticībai vai jebkurā gadījumā, ja tu esi ceļojumā vai ja tu esi tur sieviete, grūtniece vai ja tu esi slims cilvēks, tad arī viņi paši neievēro Ramadānu. Un Ramadāns nav nekas briesmīgs, tie viņiem ir svētki, viņi ir ļoti priecīgi par to, ka viņiem tāds ir, un arī es vispār to tā kā nenosodu un es to pieņemu un nu, tā kā cenšos respektēt arī viņu tradīcijas. Tā kā tā ir tā lieta, ko es gribētu, lai visi zina, ka jā. Nav jābaidās no tā vispār. Ja dodies pilsētu, tur būtu vēlams, protams, apsakties, lai, nu, lai viņiem pašiem būtu tā kā vieglāk. Nu, līdz ko tu kaut ko vairāk sāc interesēties par Ramadānu, tad, nu, un ja tu respektēsi viņus, tad, nu, nebūs nekāda problēma, es domāju. Nu, labi.
Kas vēl gribēju par par mūsu ekskursiju grupu, bet par turu, bet es neatceros īsti ko. Nu mēs, tā kā mums ir bijis pieredze ceļot pašiem un organizēt visu pašiem. Un šis ir pirmais ceļojums, kurā mēs esam caur tur operatoru, caur aģentūru. Un ir diezgan liela atšķirība īstenībā. Jā. Jo, protams, šeit ir kas tas, ka tevi lidostā savāds, tevi aizvads viesnīca, tev tur visu, nu, kručs, visu izdara tavā vietā. Noskaita naudiņu, jā, tev nav par ko jādomā. Tāpēc, jā. Tāpēc arī daudz vietas, uz kuriem mēs braucam, īsti nezinu, jo es vienkārši paļaujos tā kā uz to, jā. Uz mūsu gidi un, jā. Nu, vienkārši nav par ko jāuztraucās. Jo parasti mēs visu esam izplānojuši par dienām, kur mēs brauksim, kāpēc mēs tur brauksim, ko mēs tur darīsim, cik ilgu laiku mēs tur pavadīsim. Un tad visticamāk mēs paši vai īrējam mašīnu vai braucam ar kādu autobusu, jā. Un tad ir jāatrod autobusu. Un tu tev jāzina, kādās pieturās viņš apstājās. Un nu, ir tāds akšanas lielāks bišķiņ. Nu, uztraukums lielāks. Vairāk tu tā kā to... Tā kā izbaudu to apkārtējo vidi, jo šeit visu laiku es tādā tā kā burbulī. Tu zini, ka par tevi viss tā kā parūpēsies, ka tev neļaus tur nekur apmaldīties, tev vienkārši uzpasē nenormāli. Jā. Un pat pārāk daudz, jo, piemēram, bija tādi brīži, ka mēs gribējām aiziet kaut kur citur vai ieiet citā veikalā, un tad tas gids sāk bļaut virsū, ka jāiet ir tur. Bet mēs tik un tā... Mēs tik un tā mēģinājām, mums bija kaut kādas pieturvietas, un mēs mēģinājām ar Kārli iet otrā virzienā vai kaut vai nedaudz citur, kur nav bara. Kur nav tie pārējie cilvēki, jā, bet tādā ziņā mums ļoti tiešām paveicās ar gidi šeit, Tunisijā, ar Leldi, viņa šeit dzīvo pati jau 10 gadus, un viņa arī vadīja tās ekskursijas, viņa ļoti, ļoti daudz varēja forši pastāstīt visu kaut ko. Par viņu kultūru, par viņu dzīvi, par vēsturi un visu vispārējo, un varēja viņai uzdot visus jautājumus, kas interesēja, un tas bija ļoti forši, tā kā paldies viņai par to. Tu vēl gribēji pastāstīt par tām lietām, ko nedrīkst izvest no Tunisijas? Jā, to pašu Lelda stāstīja. Nedrīkst... ko daudz turisti īstenībā vienkārši sapērkās, un tad viņiem uz robežas atņem, tā ir tā tūkstneša roze, kur sāls izkusis tūkstnesī, tur starp smiltīm tur saplūst, un tad vēlreiz sacietē, kad atdziest un atkal izkūst. Un tā diezgan dīvaini tāda akmentiņa, un tos nedrīkst izvest ārā, un bija vēl kaut kāds pāris lietas, bet tās arī vairs neatceros. Palmas tādas nedrīkst. Jā, palmas tādas. Ko pludmalē tirgos. Tas ir tas attiecās uz Eiropu. Jā. Uz Eiropu nedrīkst Krievi vest. Uz Krieviju, jā, droši var vest uz Eiropu, nē, nedrīkst. Un tas pats attiecās arī uz viņu valūtu. Tad Tunisijā valūta ir dināri, un viņa nav konvertējuma nekur citur. Un ja pašiem tunisietim uz rokām atrodas kaut kāda cita valūta, piemēram dolāri vai eiro, tad tas ir pārkāpums. Un jā, šeit un šeit arī tad, kad tu brauc projām no Tunisijas, no šajienas, tad visi dināri, kas tev ir jāsamaina atpakaļ uz eiro vai dolāriem, vienalga ko, bet dinārus izvest no Tunisijas nedrīkst. Un tā tas ir ļoti interesanti, liekas. Tikko biju atcerējies vēl vienu lietu, bet jau paspēju aizmirst. Mums ļoti skaists skats tagad ir, kur mēs staigājam. No vienas. Par ko es gribēju? Tikko vēlreiz atcerējies un aizmirst. Izvest nedrīkst. Arī gliemežvākus nedrīkst izvest. Jā, tos arī nedrīkst. Jā. Vēl kaut ko. Kaut kas, ko es gribēju, es neatceros. Laikam nav svarīgi. Kad braucēt šajien, noteikti paņemiet visu spēcīgāko sauļošanas krēmu, jo šeit principā pietiek ar stundu, varbūt mazāk, es pat nezinu, kurā brīdī tas notiek, bet tu vienkārši šitā esi
vienkārši sādēdzis. Es nezinu, kāpēc pakāpēm ir tie apdegumi, bet... Šodien UV... Jā, UV ratings, indeks. UV indeks bija 10. Jā. Latvijā 4. Jā. Kā tā? Nu, ja kāds, kurš noskatījās šo video, arī plāno braukt uz Tunisiju un ir kādi jautājumi, tad var rakstīt mums. Laikam es nezinu... Links lejā! Es nezinu, skurī. Nebūs links lejā, nē. Es vienkārši gribētu aizdarīt, jo viss līgi, ja tā dara. Bet, nu, komentāros var noteikti ierakstīt. Jā, komentāros uzrakstīt jautājumus, un tad mēs padalīsimies ar informāciju, kur... Jo, tas ir tā kā... Es, protams, filmēju, cik varēju, un man ir piefilmētas... Cik? 6 atmiņas kartes, 4x32 un 2x64 gigabaiti. Tā kā, nu, ļoti daudz safilmēts viss kaut kas ir, bet, nu, tas tāpat tās nav viss, ko mēs redzējām, jo, nu, nav tā, ka 24 stundas diennaktī mēs filmējām visu, un gadrā ziņā ir tiešām daudz, ko redzēt, es noteikti ieteiktu braukt uz šajieni. Nav par ko baidīties, pa ielām staigājām, vismaz es jūtos droši. Sabīne pēc tam arī jūtās droši. Nu, nekādas problēmas vismaz nesaskāros. Mm. Liekas, kaut ko es vēl gribēju pateikt, neatceros ko tikai. Jā, nu, pirms jūs brauciet, jūs izlasiet ārlietu ministrijas mājaslapā informāciju par drošību šeit. Bet mēs to neizdarījām, kā izrādās šeit šobrīd ir augsta bīstamība. Bet, manuprāt, ka jebkur pasaulē ir bīstami un atkarībā, kā tu uz to skaties un cik tu ļoti uz to koncentrējies un par to domā, tad tā tu arī jūtīsies. Nu, nezinu, es domāju, ka viss ir kārtībā un brauciet uz šajai. Viņiem vajag turistus. Viņiem vajag turistus. Viņiem vajag turistus, viņiem vajag darbiņu. Un jā, šeit ir skaisti. Bija prūva. Nezinu, cik daudz šodienas būšu uzfilmējis, bet jo, nu, pēdējā diena īsti neko negribas darīt. Gribas pie basēna pačilot, nodegt atkal, lai viss miesas sāp no saules. Un katrā ziņā mēs pieteicāmies pirms pāris dienām nobaudīt tunisiešu stila tradicionālās vakariņas. Un, ejam.